Re, viss ēters ir te! Nākamā gada valsts budžeta izdevumi plānot 11,89 miljārdu eiro apmērā, kas ir par 833 miljoniem eiro vairāk nekā tika prognozēts iepriekš. Savukārt nodokļu ieņēmumi plānoti 10,23 miljārdu eiro apmērā. Budžeta deficīts 3,8%, valsts parāds 50,9% no IKP. Budžeta pakets pavadošos likumprojekts valdība vēl turpina skatīt un paredzēts, ka budžets izskatīšanai saimā tiks iesniegts 14. oktobrī. Nākamā gada valsts budžets būs viens no tematiem, ko šorīt mēs pārnāsim ar Latvijas Bankas padomes loceklu Andri Vilku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Latvijas Banka šodien prezentēs jaunākās ekonomikas prognozes. Kā jūs teiktu, sabiedrība aktuāls noteikti temats interesēs, visi skaitļi, visi pētījumi, rezultāti. Kādas tendences mūsu valsts ekonomikā jūs pat labāk iezīmētu? Jā, mēs šodien pārskatām un prezentējam jaunākās prognozes, varēs sekot līdzi tie, kas grib Latvijas Banka LV un arī Makroekonomika LV. Tendence pozitīvāka, skaitļi pamainīti, salīdzinot diezgan būtiski, jo mēs arī redzam, kā attīstās ekonomika, kā pa viļņiem iet arī attiecībā uz Covid rādītājiem, arī attiecībā, kā Latvijas ekonomika attīstās vai arī kā Eiropas ekonomika attīstās. Un kopumā jāsaka, tendence pozitīvāka, ekonomika augstraujāk šogad. Mazliet viņi pamainīti ir uz nākamo gadu, bet galvenā varbūt lieta, kur mēs redzam, ka ekonomika ir noturīga pret krīzēm, pret tādām arī Covid pandēmijas ierobežojumiem, tātad elastīga, un tas nozīmē, ka ir skaitļi labāki, un attiecībā uz inflāciju mums ir lielākas, varbūt bažas. Jūs sakat, prognozes ir pozitīvākas nekā gada sākumā? Jā, viņas ir pozitīvākas nekā bija pavasarī. Mēs redzam, ekonomikas rādītāji būs labāki. Nākamajos gados, ja mēs salīdzinām, šogad būs būtiski straujāka izaugsme, kā tika lēsts pavasarī, nākamgad mazliet zemāka, bet mēs redzam, ka nodarbinātība būtiski uzlabojas, bezdarbs krietni ātrāk samazinās un diezgan spēcīgs algu kāpums ir gaidāms, jo trūkst strādājošo. Bet jūs jau sakat, inflācija ir tas, kas rada bažas. Kāda daina mums šobrīd iezīmējas? Par cik kritīsies naudas vērtība? Mēs skaitļus sauksim vēlāk, bet inflācija pieaugs gan šogad, gan nākamgad. Un to mēs redzam, tie ir principā arī faktori pārsvarā. Tas visā pasaulē ekonomika ir iekustējusies ātrāk pēc pandēmijas. Savukārt dažādas piegādes, dažādu materiālu ieguvi nav tādā tempā iespējama, kā varbūt gribētu patērētāji. Arī dažādas klimatiskās izmaiņas un cits, kas liek domāt, ka būs šīm lietām būtiski jādomā visām valstīm. Tā nav tikai Latvija. Jūs sakat, skaitļus sāksim vēlāk, bet iezīmējiet man to ainu. Ja, piemēram, es tagad pa 5 eiro varu nopirkt 5 baltmaizes kukulīšus, kas man vislabāk garšo, tad par cik kukulīšu man sanāks uz gada beigām vai nākamā gada sākumā? Nē, tur nek tādas izmaiņas nav, nekas nedubultosies un tam līdzīgi, bet ir kāds brīdis, ir ceļš gada beigās. Bet būs 4, nevis 5. Ir kāds brīdis, kur inflācija gan Latvijā, gan Baltijā pārsniegt varētu 5%. Tāds varētu, jā, bet tā nav gadu vidījā. Tas viens brīdis, tāds pīķis, gada mija. Tas saistīts arī energoresursiem, enerģijas cenām un pārējām lietām. Jā, aktuāls temats tiešām šobrīd ir dabas gāzes un elektroenerģijas cenu. Kāpums kā Latvijas Banku šo raugās vai ar kādām bažām? Galvenais ir, cik viņš augstu uzkāp un cik ilgi noturīgums ir. Pat laban tās iepriekšās prognozes bija tādas, kad uzkāp un tā inflācija arī salīdzinoši. Tomēr kaut kādos pāris ceturkšņos pakrītās. Tagad nav vairs tāds varbūt viedoklis, ne tikai Latvijā, bet arī Eiropas centrālajai bankai, ka varētu arī nākamais gads būt salīdzinoši augsta inflācija. Bet tas nav salīdzināms tiem līmeņiem, kas bija 10 gadi vai 8 apakaļ pirms krīzes un tamlīdzīgi. Jo ekonomikas pārkaršana Eiropā nekur nedraud, kad ir ļoti daudz faktoru, kas sakāpina inflāciju. Cilvēki sociālajos tīklos gan pēdējā laikā ir dalījušies ar savām diezgan šoka pilnajām pārdomām par to, ka ir saņemts jaunākais elektrības rēķins, un tas rēķins ir tik krietni lielāks nekā tas ir bijis ierasts, ka nepatīkams pārsteigums tas ir mazākais, ko teikt. Un tajā brīdī, kad auga elektrība, gāzes, skaidrs, ka vispārējais jau arī paliek dārgāks. Noteikti tas parādīsies arī uz precēm, ne visur un visiem pakalpojumiem, bet šī ir lieta, kas tracina arī Lielbritānijā cilvēks vai Vācijā. Neviens nezināja, kad būs pēkšņi tādi notikumi sagrupēsies vienā brīdī. Bet jautājums ir pat no noturīguma. Un tomēr tā pandēmija mums te blakus ir, un tā ekonomika salīdzinoši raustīta attīstās visur. Ja? Un līdz ar to nav īsti pamata domāt, ka būs tagad ļoti strauši izaugsmes cikls, kurā nebūs nekādi ķibeļi. Līdz ar to inflācija arī būtu kaut kādā brīdī jānomierinās. Tā, kad būs kārtībā savienojumi, ieguve un patēriņš nostabilizēsies. Vēl runājot tomēr gan par gāzi, gan elektrības cenām, atsevišķās Eiropas valstīs tiek domāts par to,
kā varētu kompensēt šo straujo cenu kāpumu iedzīvotājiem. Tur Spānijā domā par dažādām kompensācijām vēl citur. Ir izskanējis viedoklis, ka pie mums iespējams īslaicīgi varētu veikt kaut kādas nodokļu izmaiņas, lai atvieglotu, lai mīkstinātu šo cenu kāpumu. Latvijas Bankas redzējums, vai valstī šobrīd ir kādā veidā jāiesaistās, lai cilvēkiem palīdzētu un vieglāk tikt galā ar tiešām to pieaugušajiem rēķiniem? Latvijas Banka noteikti nevarēs nekādu padomu sniegt, bet katrā ziņā nākamais gads ir vēlēšanu gads, un mēs pilnīgi skaidri varam iedomāties, ka šis jautājums būs ļoti aktuāls. Tas katrā ziņā ļoti svarīgs jautājums arī no pašvaldību puses, kā viņi to visu redz. Mums ir jādomā par tādām lietām kā sociālā nevienlīdzība. Mēs šajos gados nekur tālu neesam tikuši. Kā mums bija liela plaisa ienākumos, tā mums viņi arī palikusi. Un visāda veida helikoptera nauda, viss, kas ir bijis, viņš šo jautājumu nekādā nav palīdzējis risināt. Tātad tas nekur nav pazudis no dienas kārtības, kā palīdzēt tiem, kam ir mazāk ienākumi. Tikmēr valdībā konceptuāli apstiprināts nākamā gada valsts budžets, mēs jau minējām, tātad budžeta deficīts 3,8% un valsts parāds 50,9% no iekšzemes koprodukta. Kā jūs vērtējat, kā arī kā bijušais finanšu ministrs šo budžeta ietvaru ir labi, ir piemēroti, ir atbilstoši šā brīža apstākļiem? Šis process bija salīdzinoši interesants šogad vasarā un arī rudenī. Kopumā jāsaka, rezultāts sasniegts ir labs. Varēja būt daudz trakāk, mēs dzirdējām, kāds politiskais fons ir, bet mūsu jautājums varbūt par formu, kā tas notika. Es tā kā slēgtām durvīm, un Latvijas Banka arī nebija īsti lielas iespējas jau ietekmēt. Varbūt par to dialogu, jo rezultāts ir sasniegts, un tas ir varbūt labi, ka mums to mieru vajag, mums vajag tāda skaidrība. Tie rādītāji ir tādi, kādi viņi objektīvi arī tāds ir iespējams. Tad sanāk, ka valdība īsti neieklausījās Latvijas Bankas ekspertos. Vai vispār uzklausīja? Uzklausīts tika, bet tieši tas pēdējais cēliens bija tāds, kad Latvijas Bankai nebija sevišķi iespējas iejaukties arī citiem partneriem. Tur varbūt, es pilnīgi saprotu, ja gribēja ātrāk pēc iespējas atrisināt un rezultāts sasniegts, bet noteikti tas dialogs varbūt arī ar citiem varēja būt plašāks, bet katrā ziņā es par formu runāju, par saturu. Saturs ir varbūt, viņš bija labāks varbūt nekā varējām mēs sagaidīt kā sabiedrība vai kā Latvijas Banka. Un tomēr, nu, protams, skaidrs ir nozares, kur hroniski trūkst naudas, veselības aprūpe ir viena no tām, onkoloģijas ārstēšanai iedalīts krietni mazāk nekā ministrijas sākotnēji prasīja, nu arī citām nozarēm ir savas vajadzības, un tad ir jautājums, vai mēs varam vēl atļauties palielināt, piemēram, budžeta deficītu, aizņemties naudu. Vai tomēr šajā brīdī ar to jau ir jābūt uzmanīgiem? Latvija joprojām ir salīdzinājums viens no mazākiem valsts parādiem. Un arī attiecībā uz budžeta deficītu lielumiem mēs esam pietiekoši saprātīgi bijuši. Jautājums, kam to naudu aizņemjās? Mēs varam aizņemties, mēs varam lielāku budžeta deficītu uztaisīt, bet mums ir jābūt izpratnē, ka tā nauda aizies tiešām jomām, kur tas ir nepieciešams. Ja runājam par veselības aprūpi, izskatās, ka tomēr mēs redzam, cik tā liela sāpe sabiedrībai ir un kas mums varētu būt ziemā priekšā. Tad šeit iespējams varētu būt pieļaujams, ka lielāks deficīts ir uz lielākiem ieguldījumiem veselības aprūpē, jo tur liekas, ka pietiekam daudz bumbu vēl slēpjas. Jūs uzskatāt, ka veselības aprūpē būtu jāatvēl lielāks finansējums? Ir jābūt komfortēšai nozarē. To, ko mēs pat labāk dzirdam, ka slimnīcas būs pilnas, kad visi ārsti būs pārdeguši, kad tas algu pieaugums nav pietiekams, acīm redzot, Nu, Latvijai joprojām ir tā lieta, ka trūks fokus uz lietām. Mēs redzam, kur mēs buksējam, un mēs nepietiekami fokusējamies kaut kādu vienu vai divām vai trīs sfērām un radam tādu fonu. Kas vēl ir tās lietas, kur mēs buksējam? Viennozīmīgi izglītība, viennozīmīgi pētniecība, inovācijas un pārējās lietas. Mēs kā savu struktūru ekonomikā tā neesam mainījuši tā. Tā arī tas ir palicis, un tie akcenti īsti nav. Nav tāda īsta vēlme politiski to risināt, un tā atpalicība no Baltijas valstīm turpinās. Šis jautājums, kas ir veselības aprūpe, redzot kāds Covid atkal droši vien pārsteigums negaties mums veļās pāri, būtu jāsakārto, lai tur nebūtu nekāda pārsteiguma. Tā skaitā kaut kādi streiki, protesti un izdegšanas sindromi. Bet šie jautājumi, šī buksēšana veselībā, izglītībā, inovācijās, nu, gadu no gada, jūs kā cilvēks, kas arī ir bijis politikā, kāpēc gadu no gada mēs joprojām slimājam ar visu to pašu? Pēc, kad nav īsti politiskā griba to darīt. Ja mums nav ārējais spiediens, tad ļoti grūti iedomāties, ir, ka kaut kas ļoti būtiski uzlabotos. Kaimiņi ir apņēmīgāk un vairāk fokusētas tām lietām. Nav politiskā konkurence, nav pietiekams sabiedrības spiediens, un tur mēs arī esam. Un skatāmies, kā mums kaimiņi iet garām. Jā, jūs pieminējāt šo atpalicību no kaimiņu valstīm, Lietuvas, Igaunijas, bet cik krasi, nu, cik krasi, ja jāsalīdzina, cik ir šī atpalicība?
Mēs bijām salīdzinoši līdzīgi pirms 10 gadiem pēc spējās krīzes, pirms 8 Lietuvu. Lietuva tagad ir jau aizgājis garām. Tā atpalicība, neteiksim, ka mēs tā ļoti to manām. Tie ir attiecībā uz labklājību 10-15%. Jā. Bet kopumā tas arī runā par Latvijas tēlu un pārējais. Un galvenais tās līnijas ir viņas neuzlabojās. Un nekas arī neliecina, ka 20. vai 21. Gads būs kaut ko uzlabojis. Jūs sakat, nav sabiedrības spiediena, bet sabiedrības spiediens izrādījās pietiekami spēcīgs, lai, piemēram, atliktu likumprojektu skatīšanu par obligāto vakcināciju. Sabiedrības spiediens pietiekami spēcīgs, lai dažādas tādas nepopulāras lietas paspiestu, tās arī tiešām nenotiktu, bet savukārt tās vajadzīgās. Jā, tas ir noteikti vairāk vajag iesaistīties. Vairāk to bet tos priekšlikums. Bet kāpēc politiķi klausa to sabiedrības spiediena daļu, kas neko labu mums kā sabiedrībai nedod? Tā vakcinācijas atlikšana taču nav nekas labs. Mēs redzam, kas šobrīd notiek. Politikā galvenais ir būt. Būt, eksistēt. Un tās izmaiņas bieži vien ir riskantas. Kaut vai to pašu eiro ieviešot pārjās, tas bija arī ļoti liela bumba, neviens to negribēja darīt, bija tas spiediens. Tomēr beigās arī sabiedrība saprata un uzņēmēji, ka tas ir vajadzīgs. Šai gadījumā arī kaut kas ir jādara. Pat labāk tā ir politiskās konkurences trūkums. Un tie, kas drūzmējās ārpusē, opozīcija arī neko pagaidām pozitīvi neienes. Tā kā šis ir tas jautājums, kur Latvija klūp ar daudzām valstīm. Mums vairāk vienkārši jādomā, bet arī pragmatiski jāpiedāvā kaut kas tāds, kas ir izdarāms, kas ir vajadzīgs sabiedrībai, nevis kādām mazām grupām. Jā, tad, kad vēl pandēmija nebija lielā aktualitāte, tad lielā aktualitāte mums bija finanšu sistēmas kapitālais remonts. Daudz kas tika izdarīts, mēs netikām pelēkajā sarakstā, tā bija tā labā ziņa. Bet pēc tam tās skrūves tika piegrieztas tik stingri, ka no ļoti daudz uzņēmēja puses tika kritika, gana skaļa kritika veltīta atbildīgajām institūcijām, ka jau tās pārbaudes un tās aizdomas un a priori daudzi tiek uzskatīti par vainīgiem vienkārši tāpēc, ka viņi darbojas un tāpēc, ka nauda ir. Kā mums ir ar to pelēkās ekonomikas apkarošanu? Attiecībā par finanšu sektoru daudz kas ir uzlabojies, bet arī iespējams kādā jomā ir aizgājis pa tālu, bet tur arī labi notiek sarunas un dialogs. Ir izpratne, kur varbūt tās skrūvītes ir piegriezis pa daudz. Kuras ir tās jomas? Es domāju, attiecībā varbūt, es neesmu šajā, tas nav mans lauciņš, bet katrā ziņā ir jāizvērtē varbūt klienti un varbūt ir... Jāuzņemās arī kaut kur kaut kāds risks, nevienmēr var konkrēti sekot visiem burtiem, kas ir rakstīti, ir kaut kāda elastībā jābūt. Un tas ir katras bankas, tas katras institūcijas izvērtējumā. Viss nevar vienā maisā bāst, un ir kaut kādas vienmēr atrunas, nevar pārāk saskrūvēt ekonomiku arī cieši. Saim tikmēr pieņēmus Latvijas bankas jauno likumu, kas parāda finanšu un kapitāla tirgus pievienošanu Latvijas bankai. Kas ir tie priekšdarbi, kas šobrīd ir veikti, ja var tā īsumā lūgt? Jā, tas ir noticis. Tā nebija Latvijas bankas institīva viennozīmīgi, jo 90. Gados, pirms 20 gadiem izdomāja, ka šīs institūcijas viņam jābūt atsevišķi politiski iemeslu dēļ vai amatu dēļ. Tagad izdomāja, ka kopā. Es ceru, ka tagad kādu brīdi liks mierā un šī institūcija, kas pārauga finanšu tirgu, monetāro politiku, varēs strādāt un Latvijas valsts labumam. Un katrā ziņā tur sinerģija būtiski ir, mēs arī izpētījām, būs efektīvāka, plašāka, teiksim, kompetence. Un mēs jau kopā strādājam, mēs jau pamazām plūstam kopā cilvēki, teiksim, darba grupā strādā. Tā kā es domāju, ka Latvija no tā iegūs, jo tas arī parādīja pētījumos. Galvenais, lai ir stabilitāte, pārredzamība un labs dialogs sabiedrību, valdību un Saeimu. Kā jūs minējāt, no inflācijas neizbēgt, visticamāk tā kaps, iespējams līdz kādiem 5% punktiem kādā brīdī, bet kopumā situācija jūs iezīmējāt gana cerīgu. Jā. Ekonomika attīstās, stabilāk izrādījusies nekā tā bija. Ko šobrīd noteikti svarīgi vēl pēc iespējas vairāk cilvēkiem vakcinēties, lai pasargātu sevi no draudiem. Jo tikko būs sliktāka Covid rādītāji, pandēmijas rādītāji, tad arī Latvijas ekonomikas rādītāji būs krietni sliktāk. Un mums visiem būs mazāk naudas. Jā, protams, mēs vienkārši sevi ierobežam. Skatāmies, kas notiek Skandināvijā un citos reģionos, tur jau tas ir pagātne. Un mēs tik redzam mūsu liknes kāpju uz augšu dēļ vājās vakcinācijas. Ko tikmēr mēs gaidām šos skaitļus, lai Latvijas bankas ekonomikas prognozes šodien un paldies šorīt par sarunu. Jā, paldies. Paldies. Jums, jā.